Labvakar un esiet sveicināti RTV kanālā. Šīs ir ziņas 7:00 ar tām studijā Solvita Stara un par šovakar svarīgāko. Covid lipīgākais paveids arvien aktīvāk plosās Gulbenē un Balvos. Trešais vilnis jau ir klāt. Vismaz Balvu un Gulbenes reģionā šis trešais vilnis ir klāt un nav vairs jāgaida nekādas 3-4 nedēļas. Gaujā pie Carnikavas spridzinās ledu. Nepilnu kilometru pirms jūras ledus nav izkustējies, tas nav salausts. Stāstīsim arī, kā mazpilsētā strādā skaistumkopšanas salons un kā to pārbauda policija. Labadienā! Rosina līdz 0 promilēm samazināt pieļaujamo alkohola normu transportlīdzekļu vadīšanai. Publiskajā telpā izskanējis ierosinājums. Autobraucējiem ievies 0 promiļu slieksni. Droši braukšanas eksperti norāda, tas nemazinās dzērāju šoferu īpatsvaru. Un pats svarīgākais – ievies to var, bet kurš to kontrolēs? Balvu un Gulbenes novadi ir kļuvuši par teritorijām, kur šobrīd strauji izplatās jaunais no Lielbritānijas ievestais COVID-19 paveids. Vietējo slimnīcu apvienības vadītāja ceļ trauksmi. Kā slimnīcas gatavojas COVID-19 trešajam vilnim, to skaidro Laura Jansone. Pat neļaujot kaut nedaudz ievilkt elpu kopš decembra, kad piedzīvots otrais saslimstības vilnis, Gulbenes un Balvu reģionus jau sasniedzis COVID-19 trešais vilnis. Tā šodien RTV ziņām saka Gulbenes un Balvu slimnīcu apvienības valdes locekle Alīda Vāne. Trešais vilnis jau ir klāt. Vismaz Balvu un Gulbenes reģionā šis trešais vilnis ir klāt un nav vairs jāgaida nekādas 3-4 nedēļas. Tas izplatās kā ugunsgrēks šobrīd mūsu reģionā, tāpēc aicinu visus iedzīvotājus ievērot maksimālu piesardzību, tā kā mēs to darījām pavasarī reāli, ne ar vienu netikties, reāli nekur neiet. Ja mēs ejam uz veikalu, liekam divas maskas, tātad ne tikai aizsargājam citus, bet aizsargājam arī sevi. Vāne pieļauj, kārsniecības iestādē jau šobrīd ir nonākuši pacienti, kuri inficējušies ar jauno Lielbritānijas COVID-19 paveidu. Viņas prāt, Gulbenes un Balvu reģions šobrīd ir pirmais bastions cīņā ar lipīgāko paveidu. Slimnīcā jau tagad visas COVID-19 pacientiem paredzētās gultas vietas ir aizpildītas. Šodien vienu izrakstīs, viens jau uz to gultu gaida rindā. Līdz ar to pārējiem saslimušajiem, ja šodien kādi būs jāmēro ceļš vai no uz Valmieru vai Rēzekni vai varbūt pat Rīgu. Aizvadītajā nedēļā Gulbenē tika atklāti jau 11 lipīgākā COVID-19 paveida inficēšanās gadījumi, savukārt Balvos 6. Vāne vēl piebilst, ja saslimšana reģionā strauji izplatīsies, cilvēkiem jārēķinās, medicīnas pakalpojums nevarēs saņemt savas dzīvesvietas tuvumā. Ir tikai diva veida scenārija. Vai nu jūs vedīs saslimušus ļoti tālu no mājām ar COVID-u, vai visu slimnīcu aiztaisīs ciet, un tā būs COVID slimnīca, ko es negribētu pieļaut, tad visas pārējās saslimšanas ārsteit mūsu reģionā nevarēs. Nedaudz mierīgāka situācija pagaidām ir Vidzemes slimnīcā. Šeit no 70 COVID gultas vietām šodien aizpildītas bija 44, taču ārstniecības iestādes vadītājs Uģis Muskovs RTV ziņām uzsver, ja saslimstības rādītāji pieaugs, COVID-19 pacientu aprūpē Vidzemē jāiesaistās arī zemāka līmeņa slimnīcām. Būtu jāpiesaista šeit arī Cēsu klīnika klātiņam, ja kā Vidzemē arī nozīmīga klīnika, arī Alūksnes slimnīca, un viņiem ir... Es zinu, ka par šo jautājumu tiek runāts, domāts, bet kaut kādā veidā pagaidām līdz šim procesam neesam tikuši. Cēsu klīnikas vadītāja Ingūna Liepa RTV ziņām apstiprina, ja būs nepieciešams, slimnīcā ir gatavi palīdzēt. Cēsu klīnika ir to slimnīcu skaitā, kurā nav paredzēta COVID pacienta ārstēšana, taču ja pieplūdums būs tik liels, kā viņu iespējams prognozē, un trešais vilnis liks iesaistīties visām medicīnas iestādēm, tad mēs tāpat kā jebkuru slimnīcu Latvijā darīsim visu maksimālu iespējumu atbilstoši savai kapacitātei, lai iesaistītos pacientu ārstēšanā.
Savukārt Latvijas slimnīcu biedrības vadītājs Jevgēnijs Kalējs RTV ziņām skaidro, gatavojoties trešajam vilnim, slimnīcas var turpināt pārfafilēt gultas vietas par labu smagākajiem COVID-19 pacientiem, atsakot palīdzību citiem. Taču tas nerisinās medicīnas personāla trūkumu. Kalējs gan ceļ trauksmi, ka medicīnas iestādēm ir laicīgi jāiepērk aizsargtērpi sejas maskas, cerībā, ka valsts par tām samaksās. Patreizējā brīdī vēl slimnīcas nav saņēmušas šo te virsstundu samaksu, man liekas, ka sākot no decembra. Kompensāciju par individuālu aizsarglīdzekļu lietošanu mēs arī neesam saņēmuši no novembra. Diemžēl tas ir tas pilnīgi nepieciešamais aprīkojums, kas vajadzīgs, lai mēs varētu šādu slimniekus vispār uzņemt un vispār ārstēt. Šobrīd katra slimnīca COVID-19 trešajam vilnim gatavojas savu iespēju robežās. Var secināt, ka vēl šodien ārstniecības iestādēm trūkst konkrēta rīcības plāna, kā strādāt, ja izplatoties lipīgākajiem COVID-19 paveidam strauji pieaugs pacientu skaits. Lai tāds taptu, tālkā jānāk arī Veselības ministrijai, kura risinājumu sola tuvākajā laikā. Laura Jansone, Reinis Žagariņš, RTV. Šonedēļ Latvijā tika ievestas 15570 vakcīnu pret COVID-19 devas, bet ņemot vērā pieprasījumu, ir jau skaidrs, ka vakcīnu arī šajā piegādes reizē pietrūkst. Šobrīd Latvijā prioritārā kārtā tiek vakcinēti seniori, un ģimenes ārsti, kuri savās praksēs nodrošina šo pakalpojumu, iezīmē vairākas būtiskas problēmas, kas neļauj kāpināt potēšanas apjomu un tempu. Bez visā valstī trūkstošajām vakcīnām ārsti novēro arī lielu dezinformāciju pacientu vidū par pošu iedarbību, kā arī vakcinējamo senioru saraksti šobrīd ir haotiski un neprecīzi. Lai gan ģimenes ārsti savā ikdienas darbā pielāgojuši visu atbilstoši jaunajiem noteikumiem, tomēr valsts un pacientu prasību dēļ viņi šobrīd jūtoties ķilnieku lomā. Un turpina kolēģi no Liepājas. Latvijā līdz šim kopumā pret COVID-19 vakcinēti jau vairāk nekā 12 tūkstoši senioru, vecumā virs 70 gadiem. Ģimenes ārstiem, kur savās praksēs veic viņu vakcināciju līdz katras nedēļas ceturtdienai pulkstens 11, ir jānodod slimību profilakses un kontrolas centram pasūtījums par nepieciešamajām zāļu devām. Tālāk pieprasījumu izvērtē speciālisti balstoties uz pieejamo vakcīnu devu kopumā un pasūtīto flakonu daudzumu, proti vienā flakonā atkarībā no medikamenta ir 5 līdz 10 vakcīnu devas. Tie, kas ir pasūtījuši vakcīnas vienu, divus vai trīs flakonus, uz savu praksi šie pasūtījumi netiek mazināti. Tātad tiem, kuriem ir vairāk kā trīs, tad attiecīgi tiek proporcionāli mazināti. Un jāsaka tā, uz pēdējo pasūtījumu sanāca, ka gandrīz 2000 flakonu bija jāmazina. Liepājā no 46 ģimenes ārstu praksēm senioru vakcināciju veic 38. Vecliepājas primārās veselības aprūpes centrā 11 ārsti jau no 24. Februāra uzsākuši senioru vakcināciju. Potēties gribētāji ir daudz, jo piemēram no ģimenes ārsts Violetas Celmas praksē esošajiem 474 senioriem tikai 30% vēl šauboties. Kā viņa stāst, pacientu vidū ir liela dezinformācija par vakcīnu drošumu, tāpēc esot jāveic pārunas ar katru sirmgalvu individuāli. Šobrīd ir arī liels neskaidrības un pārpratums par vakcinācijas sarakstiem. Tad mēs mokamies ar to biroju sarakstu, jo mums zvan iekšā un saka, un laižam sarakstā iekšā cilvēkus, kuri jau ir reģistrējušies. Daži pat ir pots jau saņēmuši, un mums tikai tagad sāk nākt to, ka viņi ir pierakstīti. Un tā ir diezgan liela problēma. Cilvēki ir tad neapmierināti, tevi nesaprot. Vienkāršāk, ja ir laicīgi būt salikt saraksts, laicīgi katrs zina savu saraksts, laicīgi ir potes, 3 mēneši apakaļ, ja viņas būtu. Kur uztraukumi? Tas jau ilgsies rēķiniet rudens. Vēliekie 3 mēneši, 4 klāt. Mēs jau esam, teiksim, tā kā tie ķilnieki jā, šajā te situācijā. Mums tā kā būtu nodibināts kabinets, darba spēks un viss būtu, bet nu, nav to vakcīnu mums. TV Kurzem apzvanot vairākus ģimenes ārstus Liepājā noskaidroja, ka viņiem ir līdzīgas situācijas. Uz šo piektdienu senioru pierakstu vakcinācijai esot jau pilni, bet nav zināms, vai līdz tam vispār saņems vakcīnas un vai tās pietiks. SPKC norādīja, ka zāļu devas ir sadalītas un izsūtītas, bet konkrētus piegādes laikus sarežģītās loģistikas dēļ nevarot pateikt. Tāpat katrs ģimenes ārsts turpmāk saņemšot informāciju, cik flakons no pasūtītajiem varēs saņemt, lai plānotu vakcinējamo senioru skaitu nākošajai nedēļai. Mondskuj, Elvis Puķēvits, TV Kurzeme.
Un jaunākā informācija liecina, ka līdz šim vismaz pirmo vakcīnas pret COVID-19 devu ir saņēmuši vairāk nekā 12 600 senioru vecumā virs 70 gadiem. Lai senioru pieteiktu vakcīnai, nepieciešams zvanīt pa tālruni 89 89, bet aizvadītajā nedēļā kopā ir vakcinēti nepilni 16 000 iedzīvotāju. Vidēji nedēļas dienā 2300 vakcinēto. Lielākā daļa no aizvadītajā nedēļā vakcinētajiem ir seniori virs 70 gadu vecuma, kuri ir šobrīd prioritārā vakcinējumā iedzīvotāja grupa. Vienlaikus vakcinācija turpinās arī medicīnas iestāžu darbiniekiem un arī sociālās aprūpes centra darbiniekiem un klientiem. Reģistrēties vakcīnai ir iespējams arī pie sava ģimenes ārsta vai arī vietnē Mana vakcīna LV. Šobrīd gan Latvijā, gan citās Eiropas valstīs notiek aktuāla diskusija par Oksfordas universitātes un farmācijas kompānijas AstraZeneca vakcīnas pret COVID-19 efektivitāti un drošumu vecuma grupā virs 65 gadiem. Stradaņu universitātes profesora Jūta Kroiča veikusi pētījumu, kāpēc un kur radās mīts par šo vakcīnu. Pirmo neticības sēklu iesējis Francijas prezidents, paziņojot, ka cilvēkiem vecumā virs 65 gadiem vakcīna it kā nesot derīga. Tālāk turpinājās neticēšanas lavīna, neraugoties uz to, ka pētījumi apliecināja, tā ir efektīva un arī droša. Tagad marta sākumā daudzas valstis jau pārskatot attieksmi pret AstraZeneca vakcīnas lietošanu gados vecākiem cilvēkiem. Vadošie speciālisti atzīst, ka īsti nesaprot, kā šādā situācijā varēja nonākt. Tā ir bijusi pārpratumu un nepārbaudītas informācijas reproducēšana. Gaujā pie Cernikavas jau kopš vakar izveidojušies pamatīgi ledus sablīvējumi, kādēļ upē ceļas ūdens līmenis, apdraudot gan cilvēku, gan īpašumu drošību. Lai sastrēgumu likvidētu, civilās aizsardzības komisija vienbalsīgi nolēma, ja ledus līdz rītdienai nebūs izgājis, tas tiks uzspridzināts. Pat labam Cernikavā aplūdušas 6 mājas, kas atrodas ārpus dambja. Tomēr bažas pastāv, ka aplūst varētu arī ceļš, kas savieno Ādažus ar Cernikavu. Aizvadītie naktī Gauja centās parādīt savu vareno spēku. Ūdens līmenis strauji cēlās līdz 3 naktī, tomēr tas nebija pietiekams, lai ledus māsu aizgādātu līdz jūrai. Ledus sablīvējumi izveidojušies no gājēju tilta līdz cēlājiem. Nepilnu kilometru pirms jūras ledus nav izkustējies, tas nav salausts un tas aiztur visus šos svižņus, kas pa Leitec ir nonākuši līdz šai vietai. No plašiem plūdiem Cernikaviešus pasargā pirms 5 gadiem uzbūvētais dambis. Tomēr 6 īpašumi, no kuriem lielākā daļa ir vasarnīcas un kuri nav vēlējušies redzēt uzbērumu teju loga priekšā, pašais spiest izbaudīt visus plūdu pārbaudījumus. Edgars Sliedi no savu īpašumu sausam kājām īsti vairs nevar izbrist pat zvejnieku zābakos, bet ūdens mājoklī iekšā vēl nenākot. Tas līmenis šobrīd pat ir pāris centimetri vairāk nekā bija, teiksim, 2011. Gadā. Un, teiksim, garāžā ir ūdens, nu, līdz istabai vēl centimetri 10. Bet es ar bažām raugos uz to, ka šis ir grūti prognozējums process, kas notiks tālāk. Lielākās raizes esot par to, ka vižņi varētu tikt ierauti pagalmā un pamatīgi apskādēt mājokli. Tomēr joprojām viņš nebūtu par dambja būvniecību. Slieda gan norāda, ka šogad plūdi viņa sētā ir lielāki, jo blakus teritorijā izveidots viņa prāt nelikumīgs uzbērums. Agrāk Gauja gāja līdz ceļam. Šeit starp dambi, Cernikavā un šo ceļu bija milzīgs Gaujas platums, kur strauma vienmērīgi varēja plūst uz jūru. Šobrīd šeit ir izveidots pudeles kakls, kā redzat. Pašvaldībā baidās, ka situācija neuzlabojoties, aplūst varētu arī viens no lielākajiem ceļiem, un lokāls problēmas varētu rasties arī vecā dambja teritorijā. Tāpēc šodien tiks sasaukt Saukrasta sadarbības teritorijas civilās aizsardzības komisija, kuri kopā ar atbildīgo institūciju speciālistiem un vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministru apskatīja ledus sablīvējumus un vienprātīgi nolēma, ka ledus jau uzspridzina. Jo objektīvi ūdens no augštecas, no vidzemes joprojām nāk klāt. Tad vienā brīdī viss tas lielais korts, viss tā viena masa kustēsies. Tāpēc labāk būtu viņu graust no gabaliņa, no priekšpuses. Un tā bija tā loģika, ko mēs sapratām. Vai viņš izkustinās šobrīd, nu, pat ja šobrīd, mēs nezinām, iespējams, ka pat nē. Bet tas, kad šeit paliek vaļīgāks ledus, tas atvieglo viņam to kustību. Šodien Nacionālie bruņotie spēki uzsāks sagatavošanas darbus, bet ja ledus līdz rītam nebūs izkustējies, to uzspridzinās.
Te nav ko vilcināties, ir radušies labvēlīgi apstākļi tam, lai mēs varētu izmantot praksē to, ko esam mācījušies, trenējušies. Inženieru spridzinātā ir gatavība, mēs to varam izdarīt. Svarīgākais tajā visā būs izvērtēt tikai risks apkārtējiem mājām un iedzīvotājiem. Oranžo brīdnēm līdz ceturtdienai meteodienas noteicis arī Jēkabpils pusē, kur šodien arī sasaukta civilās aizsardzības komisijas sēde. Sandra Leitāne, Andris Pāns, RTV. Lai pasargātu pļaviņus no plūdiem, tiek apsvērta ledus spridzināšana arī Daugavā. Šodien tika sasaukta Jēkabpils sadarbības teritorijas civilās aizsardzības komisijas sēde un tajā tika spriests par spridzināšanu. Līdzīgi kā Cernikavā, arī šī pašvaldība gaidīs rītdien. Pēdējie plūdi pļaviņās pieredzēti 2017. Gada martā, kad palu ūdeņi aplūdinājuši vairākas ēkas. Savukārt 2013. Gadā plūdi nodarījuši vēl lielākus postījumus. 2010. Gadā Nacionālajie bruņotie spēki, lai pasargātu pilsētu no paliem, veica ledus spridzināšanu. Un par plūdiem arī turpinām. Pie Valmieras plūdu ziņā Gauja pagaidām ir mierīgāka un atbildīgie dienesta vērtē, ka strauja ūdens līmeņa paaugstināšanās, kā arī, ka tas varētu sasniegt kritisko robežu, netiek prognozēta. Bet tomēr ir bijuši gadi, kad Gauja ienāk pilsētas ielās. Tāpēc, lai plūdi nepārsteigtu, ir arī veikti sagatavošanās darbi. Kāda ir šī gatavība un kā ledus iešana noris Gaujā pie Valmieras un Strenčiem, to skaidroja Gunta Matisone. Šādā ēna Gaujā fiksēta vakar. Šodien jau upe ir mierīgāka, bet ir bijuši gadi, kad Valmieras ielās bija arī pat Venēcijas cienīgas ainas. Braukšana ar laivu ir 1958. Gada plūdi, un tad tiešām ir tā, ka tie ir arī tie paši lielākie, kur pret Baltijas jūru, tad atzīme ir 34 par 34 metriem. Gauja mums veido tā kā tādu V-burtu, un ir bijuši gadi, kad Gauja to V-burtu grib šķērsot pa taisno. Un tajos gados, jā, tie ir bijuši tādi ļoti bīstami gadi. 2013. Gads, nu, tad bija tuvu tam, ka Gauja grib ienākt pilsētā. Valmieras muzeja darbinieki krastā ir arī savulaik atzīmējuši iepriekšējo gadu upes ūdens līmeņa celšanos. Bija 10. Gadā 33,45. Reiz 100 gados ir ārkārtīgi augsts, ja, tad tas lielais augstums, tad pa 50 gadiem ir tuvu tam, bet ne tik daudz, nu, tad pa vidu vēl ir vesela rinda. Šogad visticamāk šeit jauna atzīme nevajadzēs veikt, jo ūdens līmenis tik tālu neuzkāps. Ļoti palīdzēja arī meteoroloģiskie apstākļi. Zeme bija tiešām izrādās ļoti sausa un paņēma visu milzīgo sniegu kūstošo daudzumu pretī. Ļoti ceru, ka arī marta otrā puse un marta pēdējā dekāde mums nekādas īpašas brīnumus neradīs. Bet, ja no situācija mainās, tad ir izstrādāts plāns, kā rīkoties. Piemēram, uzņēmumam Valmieras namsaimnieks ir uzdots vajadzības gadījumā sagatavot smilšu maisus. Maisus ir sagādāts, stāv pašvaldībai noliktavā, tā kā jebkurā brīdī varam ķert ciet un sakt ap 15 darbiniekus, kurus varam operatīvi pielikt pie darba un ar lāpstām sašķipalēt maisos. Ir mums tehnikas vienības un varam uz jebkuru vietu aizvest un uztaisīt dambi. Jābūt jau vienmēr gatavam karam, lai dzīvot mierā. To pašā Valmieras novada civilās aizsardzības komisija ir uzdevusi arī uzņēmumam Valmieras ūdens būt gatavam plūdu risku novēršanai, kā arī ir domāts, kā rīkoties, ja nāktos iedzīvotājus pat evakuēt. Būs gatavībā kāds autobus un arī dienesta viesnīca ir uzrunāta arī par to, ja gadījumā būs arī vajadzīga kāda īslaicīga iedzīvotāja izmitināšana. Bet, lai saprastu, kāda ir Gaujas uzvedība augšpus Valmieras, dodamies uz Strenčiem. Te jau skats ir iespaidīgāks. Ūdens līmenis pakāpies līdz nesen izveidotajai dabas takai. Kāds metrs ir vismaz. Aizvakar šeit bija ledus vēl. Tik augsts ūdens nebija noteikti. Šodien jau vairs tas nav. Vakar ļoti skaisti bija. Tiešām var tā kā Cernikavā rādīts bija. No viens vietas viss, kas saka, bija tās ižņi. Arī Strenčos ir savs plūdu atzīmes staps, kas liecina, ka Gauja Strenčos no krastiem izkāpja nereiz vien. Nu, manā laikā estrā tikai bija aplūdusi bijusi. Viss. Draugam ir tur lejā viņam, tajā gadā tā kā bija tie lielie plūdi, viņš visu malku meklēja, tur brauca laivu un no estrādes vātprom. Šogad viņš jau laiku zinādams, viņš jau aizved uz citu vietu augstākā vietā. Es domāju, ka būs vairāk, bet nu, aizgāšu. Ir jau aizgāšu, pusi ir aizgāšu.
Jā, braucām no Valkas uz Topus, arī uz Gauju, tur ir pie, nu, tur ir vispār aizgājis viss. Protams, ūdens līmenis ir cēlies, bet viss ir normas robežās. Pēdējā dienas laikā ir pacēlies arī mazliet pa 30 cm, bet atgādinu, jā, kad situācija šobrīd vēl ir normāla. Es sazinājos arī Valkas daļas komandieri, jā, viņi arī regulāri seko līdzi. Jā, tur situācija arī ir tāda, kad šis te ledus turpina iet, un, nu, ja šis te ledus atnāks, tad tas būs pāris dienas līdz šeit, bet, nu, cerēsim uz šo te silto laiku, un šis te ledus gan nokusīs, gan arī cerams, un arī sadalīsies sīkākos gabalos. Bet, protams, situācijai līdz seko gan ugunsdzēsības glābšanas dienests, gan arī civilās aizsardzības komisija un arī pašvaldības speciālisti. Rosina līdz 0 promilēm samazināt pieļaujamo alkohola normu transportlīdzekļu vadīšanai. Arī šis viens no tematiem šovakar RTV ziņās. Publiskajā telpā izskanējis ierosinājums. Autobraucējiem ievies 0 promiļu slieksni. Droši braukšanas eksperti norāda, tas nemazinās dzērāju šoferu īpatsvaru. Un pats svarīgākais – ievies to var, bet kurš to kontrolēs? Par aizvadītā gada decembrī Rēzeknē nodegušā būvniecības preču veikala mantu apdrošinātājs izmaksājis depo atlīdzību 5,8 miljonu eiro apmērā. Šī summa ir lielākā Latvijas apdrošinātāja vēsturē. Ugunsgrākā decembrī ar atklātu liesmu deg ēka vairāk nekā 13 000 kvadrātmetru platībā. Tika nopūstīta ne tikai būve, bet arī visas tajā esošās iekārtas un preču krājumi. Šobrīd vēl turpinās izmeklēšana par to, kāpēc izcēlās ugunsgrēks, tomēr depo norādīja. Viņi vēlas atjaunot veikalu Rēzeknē un darīšot visu, lai arī darbinieki saglabātu darba vietas. 9 tūkstoši ar invaliditāti šobrīd Latvijā ir bez darba. Viens no būtiskākajiem iemesliem – darba ņēmējs un darba devējs nevar atrast viens otru. Iespējams, tagad ir rasts risinājums, bet vai tas strādās, to stāsta Rasa Krūmiņa. Roberts ir 22 gadus vecs un viņam ir bērnu cerebrālā trieka. Ārsti bērnībā vecākiem teica, bērns nerunās, nestaigās. Bet Roberts kopā ar vecākiem un līdzcilvēkiem to spēja pārvarēt. Šobrīd Roberts domā par studijām žurnālistikā. Tas bija ļoti smagi. Man tas ir gājis ļoti smagi pabeigt šo te vidusskolu. Es tātad gribētu mācīties par žurnālistu. Protams, līdz tam man vēl tāls ceļš. Ejams, pirmie soļi, ko es darītu, būtu iestātos vai no Latvijas universitātē vai Vidzemes augstskolā. Lai iegūtu darbu, cilvēkiem ar invaliditāti ir daudz grūtākā veselam cilvēkam. Pirmkārt jāpārvar sevi un otrkārt jāatrod darba devējs. Šeit Latvijā invalīdiem, pēc manām domām, ļoti grūti, jo ar tiem cilvēkiem, ko esmu runājis, viņi pasaka, ka tas ir ļoti sarežģīti šādiem cilvēkiem, ka tikai caur šo te pazīšanos. Bet es ceru, ka tas drīz mainīsies. Latvijā oficiāli reģistrēti 9 tūkstoši bez darba esošie cilvēki ar invaliditāti, taču patiesībā šis skaitlis ir daudz lielāks. Lielākā daļa vēlas strādāt un pelnīt iztiku pašu spēkiem. Invalīds nezina, kur meklēt darbu, un uzņēmējs nezina, kur meklēt potenciālo darbinieku. Labklājības ministrija iespējams ir atradusi risinājumu. Būs arī rīkst, kura cilvēki ar invaliditāti varēs pieteikties darbā, un tie, kuri vēlēs nodarbināt cilvēkus ar invaliditāti, varēs atrast cilvēkus ar invaliditāti un pieņemt viņus darbā. Un man šķiet šis LinkedIn savienojums, kas top, tas būs ļoti brīnišķīgs rīks. Pateicoties šim projektam, Beāte, kur ir neredzīga kopš mazotnes, darbu ir atradusi. Vairāk nekā gadu viņa ir mūzikas skolotāja Cēsu habilitācijas centrā. Bet līdz brīdim, kad viņa uzrunāja piedalīties projektā Proti un dari, darbu atrast bijis neiespējami. Nu, es biju bez variantiem. Nu, man ļoti, es jau vairākas reizes gāju šo valsts nodarbinātības aģentūras NVA, ja? Mm-hmm. Ar cerību, ka es varbūt tur tikšu kaut kādos valsts atmaksātos kursos, tur jo tur arī ir jauniešu programmas. Ja? Valsts atmaksātos kursos, nu, pēc tam varbūt kādā darbiņā, bet nu, tur visu laiku tā attieksme. Nu, ko tu te iedomājies? Tu taču esi neredzīga. Nu, ko tu te vispār meklē? Un kā tu pie mums uzdrošinies nāk bojāt statistiku. Mēs taču taisam visādas invalīdu programmas, mēs taču pieņemam invalīdus darbā, ja? Bet
tie darbi ir tādiem cilvēkiem, kas ir bez redzes problēmām. Beātei ir pedagoģiskā izglītība mūzikā, un tagad Beāte dara savu sirdsdarbu, pasniedz mūzikas nodarbības jauniešiem ar garīgā rakstura traucējumiem. Man jau kādu laiku tāds iekšējais aicinājums bija strādāt ar cilvēkiem šādiem, cilvēkiem ar invaliditāti. Un aizgāju parunāt ar savu tagadējo darba devēju. Nu, viņa tā bišķīt nobijās, protams, nu, varbūt sākumā mēģinam to darīt brīvprātīgi. Es pierādu tā kā sevi, es pati saprotu, vai es to varu. Un es reizē arī pierādu savai priekšniecībai, ka es to varu. Tagad sabiedrībā mazinājušies aizspriedumi par cilvēkiem ar invaliditāti. Ja pirms 10 gadiem nodarbināti bija tikai 25 tūkstoši, tad 2020. Gada nogalē oficiāli reģistrēti 43 tūkstoši strādājoši cilvēku ar invaliditāti. Rasa Krūmiņa, Reinis Žagariņš, RTV. Iepriekš ik pavasari bija aktuāli traktortehnikas zādzības gadījumi, savukārt šogad krietni biežāk ir notikusi krāpniecība. Piemēram, Latgalē jau vairākas reizes krāpnieki ar viltu no lauksaimniekiem iegūši vairākus tūkstošus eiro. Tā ar sludinājumu palīdzību it kā pārdota traktortehnika, taču tiklīdz veikts pirmais maksājums, pārdevēji un to kontakti pazuduši. Valsts policija uzsver, šāda veida krāpniecība notiek visā valstī, tāpēc iedzīvotāji aicinātu uzmanīties no jebkura veida finanšu darījumiem ar nepazīstamām personām. 3000 līdz 5000 eiro – tos ir naudas summas, kas itamā pavasarī jau treis raizis, pordūdūt naisūšu traktortehniku, izkroptas no lauksaimnīkiem Latgalā. Visos gadījumos schēma ir līdzīga. Sludinājuma autori aizbildinoties ar lielu citu cilvēku interesi steidzina pircēju veikt priekšapmaksu, bet uzreiz pēc tās pazūd bez pēdām. Pagājušajā gadā arī jau bija tādi gadījumi, jā, cik mums ir zināms, viņi nav tikai Latgales reģionā, viņi ir pa visu Latviju. Tagad pavasarī zemnieki gribēs, viņi kā ierauga, ka tur lētāks tas traktoriņš. Visiem cilvēkiem gribas kaut ko lētāku. Tie jau ir tie psiholoģija, kas nuspieļēja mūsu momentus, ka ir tāds redzi, ko to ļoti labu, lātu, kā saki kert pirmajām. Tas ir tas ākišis, kurā bieži vien īkrēt cilvēki. Attolinotāji tas atkal ir kropņīkiem daudz vīglok. Ja tos tieši tādas krīzes situācijas parasti arī izmantoja. Artūrs Tjušs, kas graudaugu saudzē zemnieku saimniecībā Meža Grumuži, Rēzeknes novada Nagļu un Lūznavas pagastos, līdz šim pats nav saskāries ar krāpniekiem. Pirms kādu darbību veikšanas, naudas porskaitiešanas īvocu vairāk informācijas par pordevēju. Ļoti svarīgi galumas pieļēt īši īpriekšējo reputāciju. Nu, līdz ar to tādi gadieni ir goši secena. Iepriekš traktorus biežāk zaga un pārdeva rezerves daļās. Ludzas pusē kāds lauksaimnieks iegādājās Zviedrijā nozaktu traktoru, bet Jēkabpilī viens traktors sakomplektēts pat no 3 zaktiem traktoriem. Gadiem ir kļuvuši retāki kopš nesen Valsts tehniskās uzraudzības aģentūras datubāze pieslēgta kopējam Eiropas tīklam. Zoga ir toļok pordevīs lītumu vai lika kaut kur kravas mašinos vai dzelzceļa siltā toļok iz Krīvijas Ukrainu. Pa Zemgaļas, ja kurzemes puses ir gadījami, kod navigācijas īkortas zoga. Speciālisti un valsts policija aicina iedzīvotājus būt modriem un traktoru tehniku iegādāties no uzņēmumiem vai personām, kas ir zināmas. Preci vispirms apskatīt uz vietas. Tas ir svarīgi, jo pēdējā laikā krāpnieki aizsegam izmanto e-pasta adreses un citus virsrakstus, kas no oficiāla uzņēmuma nosaukuma atšķiras tikai ar vienu burtu. Nekādā gadījumā nevajag pārskaitīt nevienam nekādu naudu, pirms jūs neesat pārliecinājušies par to, vai ir tā tehnika patiešām, vai ir tas cilvēks. Tomēr nu, Eiropā, ja Latvija ir pietiekami daudz oficiālu dīleru ar labam atsauksmēm, ar garantējam, kas jā, varbūt tamā brēģī par kādiem 500 vai 1000 eiro jūs jums to tehniku pīgodos dorgoku, bet tamā pat laikā nu, ir garants, ka tiks pīgodot normāla tehnika, nebija arī kaut kādi kropniecības gadiem. Ja tomēr gadījies kļūt par krāpniecības upuri, obligāti ar iesniegumu jāvēršas valsts policijā. Ausma Sprukta, Vitālijs Duda, Renoks, Latgales reģionālā televīzija. Publiskajā telpā ir izskanējis ierosinājums autobraucējiem ieviest nulles promiļas liekasni, jeb vienkāršā valodā sakot, braukt pie stūras nevarēs arī tad, ja izdzerta viena vīna glāze. Drošas braukšanas eksperti norāda, tas nemazinās dzērā šoferu īpatsvaru un svarīgākais ieviest to var, bet kurš tad to kontrolēs? Turpina Lotārs Zariņš.
Samazināt pieļaujamo alkohola normu transportlīdzekļu vadīšanai līdz 0 promilēm. Tādu ceļu jau iet vairākās Eiropas valstīs, tagad ir aicinājums, ko līdzīgi pieņemt arī Latvijā. Drošas braukšanas eksperti nav kategoriski pret šo ideju, bet tomēr uzskata, tik stingrus mērus nevajadzētu pieņemt. Nebūtu jau slikti, ja tā varētu viss vienkārši īstenot. Tomēr mans personīgais viedoklis, lai nerastos kaut kādas problēmas un domstarpības, tomēr kaut kādai tolerancei jābūt noteiktai. Nevar būt tā tikai balts un melns, tā dabā nav. Jo ir vairāk, teiksim, autoraidījumu parādījuši to, ka iedzerot arī kaut kādu veselības dzērienu vai kvasu, ja, vai pat bezalkoholisko alu, ja, tomēr kaut kāds mikro alkohola procents tur visā tajā iekšā ir. Lai izkaustu dzērāju šoferu īpatsvaru palielināšanos, ir jāmeklē citi veidi, kā ar to cīnīties. Promiļu sliekšņas samazinājums nebūtu nav risinājums, saka nozares pārzinātāji. Nu, kāda atšķirība, vai dzērāju šoferis ir iedzēris alkoholu, ja? Un tie dzērāju šoferi nekad jau nebūs zem 0,5 vai zem 0,3. Tos, kas pa dzeršanu ņem ciet, viņiem parasti promila un vairāk. Nebūtu prātīgi pieņemt šāda veida atbildīgus lēmumus pandēmijas laikā. RTV ziņām stāsta autosatiksmes eksperts Oskars Irbītis. Vairākās Eiropas valstīs pieļaujamā alkohola koncentrācija asinīs ir zem 0,5 promiles. Tas, ka varētu samazināt šo promiļu skaitu, piemēram, uz 0,2, tas lielai daļai sabiedrības liks uzmanīties, tātad vairāk tiks izskaust varbūt tie gadījumi, kur bija 0,55 promils, 0,6 promils, tātad tieks tā kā pie pusdienām maliņu bija izdzēruši, bet nebija notrāpījuši, to cilvēku skaits, jā, tiks vairāk izskausts. 2019. gadā likumsargi pieķēra vairāk nekā 3,5 tūkstoši dzērāju šoferu. Savukārt pagājušajā gadā valsts policija piefiksēja teju 3 tūkstoši autovadītāju tautā saucamajā kunga prātā, no kuriem lielākajai daļai bija vairāk nekā 0,5 promile. Te ir jāveido diskusijas starp visām iesaistītajām pusēm, jo pie šīm mazajām promilēm varētu būt strīds pie lietu izskatīšanas, jo, kā mēs zinām, promils var būt arī no medikamentu lietošanas, no dažādu ēdienu lietošanas, līdz ar to arī šeit šī diskusija ir atkarīga no, ne tikai no policijas, bet no visām iesaistītajām pusēm, kas šajā jomā strādā pie normatīvu aktu izdošanas. Maisēdes laikā valsts policija apturēja daudzus autovadītājus alkohola reibumā. Diemžēl nemazinās arī avāriju skaits, kur vainojami ir dzērāju šoferi. Sodi par sēšanos pie stūras alkohola reibumā ir bargi. Atbildība par transportlīdzekļu vadīšanu reibumā ir atkarībā no šī konstatēto promiļu daudzuma. Tas var būt no 210 eiro, kas ir minimālais naudas sots, un 6 mēnešu līdz 2000 eiro un 5 gadi tiesību atņemšanas termiņš. Pieļaujamais alkohola līmenis asinīs autovadītājiem ar stāžu zem 2 gadiem ir 0,2 promiles. Savukārt 0,5 promile atļautu transportlīdzekļu vadītājiem, kuriem stāžs ir lielāks par 2 gadiem. Lotārs Zariņš, Reņš Žagariņš, RTV. No 1. aprīļa Liepājā par ūdens apgādi un kanalizāciju būs jāmaksā dārgāk. Proti, uzņēmuma Liepājas ūdens pakalpojumu tarifs pieaugs par 14,4%. Izmaiņas uzņēmums skaidro ar kopējo izmaksu, piemēram, elektroenerģijas pieaugumu valstī, kā arī izdevumiem, kas radušies pēc pilsētas izbūvēto ūdens apgādes un kanalizācijas tīklu pārņemšanas. Savukārt aptaujātie iedzīvotāji pauž neizpratni, kāpēc tarifs ir jāceļ tieši tagad, pandēmijas izraisītās krīzes laikā, kad daudziem radušās finansiālas grūtības. Šobrīd par ūdens apgādu Liepājā jāmaksā 62 centi par kubikmetru, savukārt no 1. aprīļa maksa būs 77 centi par kubikmetru. Par kanalizācijas pakalpojumiem šobrīd jāmaksā 91 cents par kubikmetru, bet no 1. aprīļa 98 centi. Sijā Liepājas ūdens informē, ka piedāvā 4. lētāko tarifu Latvijas ūdens apgādes uzņēmumu vidū, un pauž uzskat, ka tā kāpums par 14,4% nav liels. Tomēr TV Kurzem aptaujā tie liepājnieki pārsvarā ir pretējās domās. Vai šis ir tas laiks, ka to darīt? Ok, es saprotu, tās ir izmaksas un attīrīšanas iekārts un viss, bet laikam man vienkārši tās sāp par to, ka citi mēģina savu galus, un tad ir tāds, kur vēl viens izmaksas
palielinājums, ko darīt jāmaksā vien tik ir. Vajadzēja atbalstīt sabiedrību, piemēram, frizieru un citu skaistumkopšanas jomā strādājošie, nu pat tikai atsāk strādāt un tikai sāk atmaksāt parādus par telpīri, bet tagad paceļ tarifu būs grūti. Uzņēmums Liepājas ūdens skaidro, kā esošais pakalpojuma tarifs apstiprināts pirms 5 gadiem, toreiz vadoties pēc 2015. Gada faktiskajiem izdevumiem. Tagad pakalpojuma izmaksas esot krietni palielinājušās, piemēram, elektroenerģija sadārdzinājusies par 5%. Pagājušo gadu mēs arī paņēmām ļoti daudz ūdensapgādes un kanalizācijas tīklus, kurus bija izbūvējusi pilsēta savu attīstības projektu. Laikā šo tīklu amortizāciju rada to izmaiņu, kādēļ mums šis tarifs pamainījās par tiem procentiem 14,4. Uzņēmums Liepājas ūdens jauno tarifu plānu regulātoram iesniedz pagājušā gada vasarā, prasot tarifu palielināt par 22,2%. Tomēr regulātors atļau tikai jau minētos 14,4%. Uzņēmuma vadība neslēp, ka tas varētu ietekmēt jaunu ūdensvadu un kanalizācijas sistēmu izbūvi. Mēģināsim izdzīvot ar to tarifu, kas ir apstiprināts. Ja, katrā ziņā tas, protams, atstās iespaidu uz tiem plāniem, kādus mēs varētu realizēt tie lielāki tarifi, ja, jo šobrīd ir tā, ka visi Eiropas lielie projekti ir beigušies un viss, teiksim, tālākā ūdens apgādes un kanalizācijas tīkla attīstība ir tikai un vienīgi mūsu rokās. Andis Dejus norāda, ka līdz šim daudz ieguldīts infrastruktūras attīstībā, un 2020. Gadā Liepājā centralizēto ūdens apgādes pakalpojumu nodrošinājums sasniedz 99,92%, kas valstī esot viens no augstākajiem rādītājiem. Ines Ķester, Aigars Brečs, TV Kurzeme. Šī ir pirmā nedēļa, kad darbu atsāk manikīra, pedikīra un friziera pakalpojumu sniedzēji. Kā RTV ziņām saka mazpilsētā Limbažos, tie ir gan svētki, gan atbildība. Jo brīdī, kad filmējām friziera darbu, pārbaudu veikt ieradās arī policija. Elīna Krūkla stāsta vairāk. Darbs skaistumkopšanas salonā parasti sākas 9:00 no rīta, bet šajā nedēļā meistari ieradās krietni agrāk, noilgojušies pēc darba. Sajūtas, protams, ir patīkamas. Par to jāsaka liels paldies skaistumkopšanas asociācijai. Cerēsim, ka viss ies uz labo pusi, ka nebūs tāda lieta, ka mums atkal būs jāpārtrauc darbība. Ja, ka mēs tomēr varēsim turpināt, jo cilvēkiem šie te skaistumkopšanas pakalpojumi ir ļoti nepieciešami. Tāpēc es ceru, ka viss sanāks ļoti labi. Tiesa, rūgtuma piegaršu šim priekam sagādā liegums strādāt salonu kosmetoloģijai Elīnai. Es tomēr uzskatu, ka viņai vajadzēja strādāt, jo viņa ir ārstniecības persona. Tā kā es šo te, kas notiek attiecībā uz kosmetologiem, es īsti neatzīstu. Es jūtos noteikti nedaudz apdalīta. Jā, tas ir netaisnīgi pret mums, kosmetiķiem, kosmetologiem, ka mēs šobrīd nevaram strādāt, jo man ir arī ārstniecības diploms, esam pabeigusi medicīnas skolu, māsas kvalifikācijā un vēl cidesko skolu kā kosmētiķis. Un tas ir ļoti netaisnīgi, jā, bet es priecājos par savām kolēģiem, ka viņas var atsākt strādāt. Darbs jāatsāk izpildot virkni papildus drošības prasības, taču salona īpašniece vērtē labāk strādāt ar tiem nekā pārtikt no dīkstāvas pabalstiem. Protams, tas viss ir sadārdzinājis, jā, ņemot vērā to, ka mēs strādāt nevarējām. Līdz ar to, lai atsākt strādāt, ir jāiegulda. Tātad viens no jaunajiem ierobežojumiem ir tas, kad ir jābūt atdalošajai barjerai starp klientu un meistaru. Barjeras izmērs ir metrs reiz 80 cm. Jā, tātad ņemot vērā, kad ir divas darba vietas blakus, ir jābūt arī atdalošajai sienai. Protams, ir jāveic klientu attālinātā ķermeņa temperatūras mērīšana. Vai, piemēram, policija arī nāk pārbaudīt? Cik man zināms, tad viņi to dara, bet pie mums viņi nav bijuši. Mēs viņus ļoti gaidām. Un kā policija piemin, tā policija klāt. Galvenokārt tiek pārbaudīts skaistumkopšanas pakalpojums sniedzēja paškontrolas lapa, kurā minēts, vai salons ievēro visus drošības pasākumus. Šajā salonā jau viss skaisti bija sagatavots, ir cilvēki lasījuši, citīgi studējuši un noteikti sestdien, svētdien visi likuši tos visu, ko vajag.
jo cilvēki strādāt grib. Pašvaldības policijas vecākā inspektora piebilst, gluži katru dienu policija šādās pārbaudēs nebrauks. Šodien pirmo reizi tikko atnācu tā taisījos pa šo ielu iet un paskatīt kādu. Valsts policija jau kaut ko ir padarījusi, es domāju, kaut ko paskatīšu par šo rajonu. Bet vispār ir arī no valsts policijas ziņas, nu, ka ievēro, ka viss ir kārtībā, jā? Faktiski lielākā daļa, jā, viss ievēro, viss ir kārtībā, tā kā. Tāda sīkumiņa kaut kāda jau, protams, ir, bet nu, liela daļa viss ir izdarījuši. Kā atklāja salona īpašniece, drošības pasākums atbildīgi ievēro nevien darbinieki, bet arī klienti. Līdz ar to ir cerība, ka skaistumkopšanas nozara atgriezīsies ierastajā ritmā. Elīna Krūkla, Emats Mosakovskis, RTV. Atkursnis daudzviet ir radījis dubļus. Šī iemesla dēļ apgrūtinātu pārvietošanās ir arī ielu pārbūves objektos, kur šobrīd vēl turpinās ziemas tehnoloģiskais pārtraukums. Ar tādu situāciju saskārušies arī kādas daudzdzīvokļu mājas iedzīvotāji Jēkabpilī. Iela praktiski nav pārējama, bet plašāk stāsta Vidus Daugavas televīzija. Izejot no daudzdzīvokļu mājas Palejas ielā Jēkabpilī, ar tīriem apaviem nekur tālu nevar aiziet. Iela slīgs dubļos, tādēļ iedzīvotājiem pārvietošanās rada neērtības. Igors pirms iešanas kāpņu telpā mēģina kaut cik notīrīt zābakiem pieķērušos netīrumus. Nu, te jau vairāk kaut ko savādāk taisīt un ātrāk, tā kaut pagaidam. A kā tagad uztaisīts, te ir vispār goda vārds, nepatīk. Palejas ielā pagājušā gada rudenī sākās pārbūves darbi. Līdz ziemas tehnoloģiskajiem pārtraukumam būvnieki nepaspēja ieklāt šķēmbu segumu, tādēļ atkušņa ietekmē ielas stāvoklis kļuvis ļoti slikts. Tā kā būvnieki nekādas laipas nav salikuši, paši mājas iedzīvotāji izdomājuši risinājumu gar mājas sienu, kur nav tik daudz dubļu izvietojuši koka dēļus. Daudzi izvēlas šo ceļu, tādējādi izvairoties no dubļainās ielas šķērsošanas. Tagad vēl ir mazāk, bet pagājušajā nedēļā peldējām, līdz ceļiem dubļos. Iesāk un pamet, vajag darbu padarīt līdz galam. Būvdarbus Palejas ielā veic Sijāvija uzņēmuma projektu vadītājs Mārtiņš Miķelsons skaidro, ka iela arī ziemas tehnoloģiskā pārtraukuma laikā regulāri tiekot uzturēta. Mēs būtībā veicām šo tā periodisko uzturēšanu. Planēšanas darbs un vispārējos un pasūtītājs regulāri apšaka objektu un pēc pasūtītāju norādījumiem mēs arī veicam šos visus darbiņus. Uzņēmumā uzsver, ka situācija pie konkrētās daudzdzīvokļu mājas tiks apsekota un problēmas, par kurām sūdzas iedzīvotāji, risinātas. Tomēr vienlaikus jāņem vērā, ka Palejas iela joprojām ir būvobjekts un ērtības būs tikai tad, kad objekts būs pabeigts un nodots eksploatācijā. Būvdarbus uzņēmums plāno atsākt tad, kad būs tam atbilstoši laika apstākļi. Tas varētu būt aprīlī. Sandra Paegļkalne, Kaspars Daņeļevičs, Vidus Daugavas televīzija. Šīs bija ziņas 7:00 jau pēc mirkļa skatieties laika prognozi, bet pēc tam raidījumā izšķirtspēja pie Elites Margas viesosies Gundars Aboliņš. Mēs ar jums vēl tiekamies ziņās 9:00.